Re, viss ēters ir te! Gunārs Cīlītis, gleznotājs vai grafits? Pats Cīlītis domāja un jūta sevi kā gleznotāju. Tas bija svarīgāk par vispārējo, bet vienmēr gadījās arī kas tāds, kas aizveda sāņus. Tomēr, lai kas tas nebūtu, zīmējums, leļu filmas tēls, neliela karikatūra, grāmatas vai žurnāla ilustrācija, katram mākslas darbām tika veltīta uzmanība un ieguldīts ļoti liels darbs. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja 4. Stāva izstāžu ciklā Paaudzes skatām izstāde ar Vērdiņu kabatā. Gunārs Cīlītis, stāstīja Ilze Strenga. Mākslinieks Gunārs Cīlītis savu eleganto tēlu radīja. Īpašās ūsiņas, cigarete un hūte kalpoja tēlu harmonijai. Tāds viņš noraugās no savu ģimenes fotoalbumu mākslinieces izveidotajām lapām izstādē ar Vērdiņu kabatā Gunārs Cīlītis. Cīlītis bija ļoti labi humora izjūta. Viņš bija arī tāda sabiedrības dvēsele un saviem draugiem gleznotājiem Pirutu Baumani, Bērziņu, Stankēviču, Aleksandru. Tie bija tādi labi laiki, un to visu atcerās arī savās atmiņās kā tādu labu bohēmu. Atsprātība un humors bija viņa būtība. Pārlūkot žurnālu Dadzis, lapas, viņa zīmētās karikatūras ir kā glezniņas. Karikatūrās ir jūtams arī tāda ārkārtīgi izsmalcināta attieksme pret detaļām. Arī Cīlītis pats saka tā tēma, par ko iesmiet, galīgi neaptrūkās. Tas bija tādas nebūšanas nedienas, apkarojamas lietas. Cīlītiem kabatā vienmēr bija ideja varianti uz lielākiem vai mazākiem papīra gabaliem, sērkociņu kastītēm un salvetēm. Žurnāls Zvaigzne un grāmatu ilustrācijas bija vēl viena radošā iespēja. Lēdīs Čaterlēs mīļākā ilustrācijā te var būt, ja neiedziļinās, var nepamanīt. Vieglāk būtu, protams, tās melnās kontūras viss ar tušu vilkt. Bet Cīlītis nav vieglā ceļa gājies, un visas šīs te melnās kontūras, gan koku, lapotnes un cilvēku figūriņas, tas viss ir izgriezts ar no melna papīra. Un Cīlītis vārdu rakstīja arī Arnolda Burova slavino leļu filmu Pasaka par Vērdiņu, Dulais Dauka, Vanadziņš, Tikrūts. Mākslinieks inscenētājs, un šie darbi viņam atnesa slavu. Glezniecība bija viņa lielais sapnis. Kaut Gunāra Cīlītis pašportrets uz tiltu 1957. Gadā saņēma pamatīgu brāzienu otrajā jauno mākslinieku darbu izstādē. Pārmetumi bija ārkārtīgi smagi, kad viņam trūkst politiskās apziņas, atbildības. Rezignēta iešana pār tiltu pret vēju. Nezinu, kādā nezināmā zonā, kur ir tikai tas mazais uzrakstiņa stūris stāt aizliegts. Patiesībā uzraksta pilnais nosaukums ir uz tilta smēķēt aizliegts. Visu mūžu Gunārs Cīlītis gleznoja skaistu blondīnu ar kinodīvas vaibstiem – Ritu. Un izstādē aplūkojam arī unikālā 1955. Gada glezna Mākslas akadēmijas diplomu darbs. Izstāde ar Vērdiņu kabatā Gunārs Cīlītis aplūkojam Mākslas muzeja 4. Stāva izstāžu zālē. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas Televīzija.